Pašlaik Jelgavā spēcīgs sniegs, gan tiešām spēcīgs. Lūk, jūs varat redzēt. Redzēt, mašīnas ļoti senas. Lūk, jūs varat redzēt. Wow! Sanslīde. Tiešām pamatīgs putenis. Tik palūkojoties to. Vēža brāzmaiņas. Uz otru pusi līdzīga situācija. Sniegs biezums jau ir ap 2-4 centimetriem. Nevienmērīgs ļoti puteņu dēļ. Redzamība arī pasliktināta. Nu, sākam jau tuvoties. Lēnām mums tuvojas puteņa. Spēcīgākā ir nokrišana zonas daļa. Bet oranžais brīdinājums spēkā tikai no 9. Pagaidām ir pāri 6. Tā kā vēl pats maksimums vēl mums tikai priekšā. Nu, braukšanas apstākļus, domāju, gan būs sarežģīti, jo tik palūkojoties šo ceļu. Ļoti aizsnis ciet. Skati iespaidīgi. Nu, dzīve izskatās pat labāk.